Bumba ir netika Tīdenbergs tagad saglabā bumbu savai komandai Emeka Fridays un ir 1-1 Richards. Emeka Fridays izlīdzina rezultātu mača. Nu šeit bīstami, gols! Ņemot vērā 3-0. 3-0. Un vēlreiz sprints. Nevar panākt. 4-0. Fridays arī otrajā vārtā. Semiņīvs. Viņš tagad standartu izpildīs. Centrējums bumba Lidovā ar to sielido. 2-2 Liepāja atkal ar standartu. Liepājnieku. Pret uzbrukums. Karašausks piespēles labā. 3-0. 3-0. Fridays. Fridays panāk. Monnieki arī nav aizmuguris. Fridays var iziet viens pret vienu ar Kurakinu. Fridays pret Kurakinu. Fridays 3-0. Richards Emeka Fridays. Spēles ir bijis galvenais treneris, tikmēr Liepāji. Labi piespēle Čigura, viens ir pa vārtiem. Bloķēts sitiens tagad vēl viena iespēja. 1-0. Liepāji jau pašā mača sākumā trešajā. Nu redzam, Tīdenbergs kļūdās piespēle un Liepājas uzbrukums turpinās. Čigurs iet iekšā. Kaspar piespēli. 2-0. Atkal Fridays tur bija pie bumbas. Varbūt Dodo, tas viņam var arī izdoties. Kazačukam viņš tika garām. Kazačuks viegli ļauj viņam. Nu, Kaspar piespēli 3-0. Kad tik tas nav Fridays. Hat-trick Fridayā. Ļoti liela intriga atgriezīsies šajā spēlē. Nu, vērosim, vai viņiem tas būs pa spēkam atkal pa kreiso flangu iet uz priekšu. Fridays centrējums. Bumba pie Tobera sitiens. 2-2. Ivanovs. Ivanovs tālāk. Kas tur būs? Tagad bumba. Vārtos būs. Lūk, kas būs. Uzdrukums vācākam tur. Atkal redzam, cik Liepā ir ļoti aktīvi atņem bumbu. 4-3. Neredzēja malā. Jansika. Fortes! 4-0. Fortes gūst ceturtos vārtus.